Šo video valsts policija filmēja gada sākumā. Vīrietis, ko policija aiztur Daugavpilī, mašīnā zem būgružiem pārvadāja 18 kg narkotiku. Šai aizturēšanai sekoja nākamā – Augšdaugavas novadā Lauku viensētā. Ēkā galvenokārt ražots metamfetamīns. Valsts policijā stāsta, nelegālie uzņēmēji laboratoriju bija izveidojuši profesionāli, piesaistot ķīmiķi no ārzemēm. Katru gadu šīs laboratorijas tiek konstatētas, varbūt mazākā apjomā, tādā amata līmenī, bet nu, šī diezgan tāda profesionāla līmenī aprīkota laboratorija, kas spējīga bija priekš Latvijas diezgan lielos apjomos ražot šo narkotisko vielu. Ražotāju investīcijas pārsniedza 100 000 eiro. Konfiscēto prekursoru jeb narkotiku izēvielu vērtība vien ir 40 000 eiro. Zināms, ka grupa bija darbojusies dažus mēnešus. Vairāk nekā 50 kg konfiscētā metamfetamīna aptuveni 500 000 eiro vērtībā iespējams bija paredzēti arī eksportam uz Igauniju un Skandināviju. Šī versija pašlaik tiek pārbaudīta. Aizturēti 3 organizētās grupas locekļi, tiek meklēti pārējie. Uz doto brīdī es jums nenosaukšu šo grupas skaitu, kas mūs paredzēts aizturēt, bet aizturēšanas noteikti vēl būs. Ar šo noziegumu nesaistītā krimināla procesā šī gada sākumā aizturēta arī cita noziedznieku grupa ar 32 kg marihuānas un 55 gramiem kokaīna. Valsts policijā uzsver atklāto noziegumu skaits, kas saistīts ar narkotisko vielu apriti, pieaug. Tieši akcentējam uzmanību nevis uz šiem mazajiem, lietotājiem, bet tiešajiem uz šiem realizētājiem, lai maksimāli vairāk jau sākotnēji likvidēt šīs grupas. Policijā uzsver, ka narkotiku pieejamība Rīgā un citviet Eiropā ir diezgan augsta. Likumsargi pievērš uzmanību arī tirdzniecībai internetā, piemēram, Telegram čatiem. Šādu grupu ir daudz, tās mainās un veidojas jaunas. Pērn saistībā ar šādiem narkotiku tirdzniecības čatiem aizturēti 78 narkotiku tīkla pārstāvji, bet kopumā pērn sāktas vairāk nekā 700 lietas, kas saistītas ar narkotiku apriti. Zandozo Balod, Edgars Poļikevičs, Latvijas televīzija.